Jā, man šī bija tāda interesanta pieredze, un man šī bija pirmā reize, kad es pārbaudīju savus vēnus, un jā, laikam pēc daktera teiktā man viss kārtībā. Es domāju, ka ir, un ja mēs pārbaudām tās vēnus, un tad varam ātrāk atklāt to, ja kādam ir problēmas, tad varbūt ar attiecīgi rīkoties uzreiz. Un es domāju, ka nu, tieši priekš sportistiem, kur ir liels slods, un es domāju, ka ir diezgan noderīgi. Jā, ir bijis visādas analīzes, esmu nodevis, un vēl visādas konsultācijās devies. Ja godīgi, es par to iedomājies, bet vēl līdz šim neesmu tā baigi iedziļinājies, bet, nu, protams, arī esmu veicis citas pārbaudes un tā, lai uzlabotu savus rezultātus sportā, un tā kā, nu, šo to ir zināma lieta.